Sveicināti! Uzticība pašreizējai Latvijas vēlēšanu sistēmas efektivitātei daudzu tās iedzīvotāju vidū ir zema. Aizvien parādās jautājumi par to, cik tad reāli vēlēšanu rezultāti ietekmē valsts pārvaldi. Sākot ar senākiem notikumiem, kā piemēram 2011. gada referendums, kurā cilvēki ar pārliecinošu pārākumu nobalsoja par toreizējās Saeimas atlaišanu, bet galu galā, kad tā tika pārvēlēta, valdošo partiju sastāvs īsti nemainījās. Līdz beidzot ar to, ka lai gan 2018. gada vēlēšanās daudzi balsoja par Saeimā iepriekš nebijušām partijām, beigās vienalga nonāca pie līdzīga kursa pārvaldes kā iepriekš. Varētu teikt, ka tā ir pašu cilvēku vaina, ka tie nobalso nepareizi un pēc tam paši žēlojas. Bet varbūt uz šo problēmu ir jāpaskatās savādāk. Varbūt vaina tomēr ir pašā sistēmā, kura tiek izmantota vēlētāju izvēles noteikšanā. Lai gan ikdienā bieži dzirdam runas par tautas varu vai demokrātiju, tajā pašā laikā jāsaprot, ka Latvijā, līdzīgi kā lielākajā daļā citu valstu, runa ir par reprezentatīvo demokrātiju, nevis tiešo demokrātiju. Abi termini ietver šo vārdu demokrātija, kas tiešā tulkojumā nozīmē tautas vara, bet tomēr tie ir diezgan atšķirīgi, jo tiešajā demokrātijā, kāda tā arī bija, kad pirmo reizi izcēlās senajā Grieķijā, pilsoņi paši balsoja par visiem lēmumiem, tādējādi pavisam tiešā veidā ietekmējot valstī notiekošo. Turpretīm reprezentatīvajā demokrātijā pilsoņu iespējas lielākoties aprobežojas tikai pie savu pārstāvju ievēlēšanas. Un lai gan tie it kā ir tie pārstāvji, par kuriem paši pilsoņi ir balsojuši, viņiem būtībā nav īstas ietekmes pie tā, ko tieši šie pārstāvji lemj. Jāatzīst, ka tiešu senās Grieķijas modeli vismaz pagaidām būtu grūti ieviest, jo tik apjomīga visu pilsoņu iesaistīšanās valsts pārvaldes procesos ir gandrīz kā darbs un prasa daudz laika no šiem cilvēkiem. Senie Grieķi to spēja galvenokārt tādēļ, ka pie viņiem pastāvēja verdzības sistēma, kurā vergi, kuriem nebija nekādu politisko tiesību, padarīja lielāko daļu darbu, kamēr to pārvaldnieki, kas bija grieķu polišu pilsoņi, piedalījās demokrātijas procesā. Kamēr neparādās iespēja, kurā lielāko daļu darbu mūsu vietā padara roboti, verdzības sistēmas atgriešanu pašsaprotami neuzskatu par iespēju, ko līdzīgu šai tiešajai demokrātijas sistēmai ieviest diez vai izdosies. Daudz reālāks variants būtu ieviest kādu starp variantu, kurā joprojām pastāvētu tautas vēlēti pārstāvji valdībā, bet tajā pašā laikā pie svarīgāko lēmumu pieņemšanas obligāta būtu tautas nobalsošana. Šī varētu likties tikai kā tīri teorētiska prātuļošana, taču pasaulē jau eksistē vismaz viens piemērs, kur kaut kas līdzīgs notiek jau sen. Tā ir valsts pārvaldes sistēma, kura pastāv Šveicē. Šveicē gada laikā parasti notiek 3 vai 4 referendumi, un katrā no tiem var tikt balsots par vairākiem lēmumiem. Arī Latvijā teorētiski pastāv iespēja rīkot tautas balsošanas referendumus, bet dažādu iemeslu dēļ tie ir tik reti, ka visā Latvijas republikas pastāvēšanas laikā tādā veidā esam balsojuši aptuveni tik reižu, cik šveicieši viena gada laikā. Nolēmu papētīt tuvāk šo sistēmu Šveicē, un te izveidoju īsu apskatu par šo tēmu. Šveicē pastāv 3 veidu referendumi. Pirmais – populārā iniciatīva, kur cilvēkiem iespējams izvirzīt referendumu par savu tēmu, kad tiek savākti vismaz 100 000 paraksti 18 mēnešu periodā. Vienīgie ierobežojumi šādai iniciatīvai ir tādi, ka tā drīkst sevī iekļaut tikai vienu jautājumu un nedrīkst būt saistīta ar kādiem fundamentāliem cilvēktiesību pārkāpumiem, tādiem kā vardarbību, laupīšanu, paverdzināšanu un tam līdzīgi. Otrais – fakultatīvie referendumi. Tajos iespējams balsot pret kādu valdības pieņemtu lēmumu.
Šajā gadījumā nepieciešams savākt 50 000 balsu 100 dienu laikā pēc šī lēmuma pieņemšanas. Vēl to var ierosināt, ja par to iestājas vismaz 8 Šveices kantonu vadības. Kantons ir kas līdzīgs mūsu novadam. 3. Obligātie referendumi, kurus izsludina katru reizi, kad notiek kādas izmaiņas konstitūcijā, vēlas iestāties kādā pārnacionālā organizācijā, vai ir jāizskata kāds ārkārtas likums, kurš nebalstās konstitūcijā un būs spēkā vairāk nekā gadu. Šveices sistēma īpatnēja ar to, ka balsojot valsts līmenī tiek ņemts vērā ne tikai procentuālais balsojums, bet arī balsojums pa kantoniem. Kopumā Šveicē ir 26 kantoni. 20 no šiem kantoniem ir katram pa vienai balsī, bet 6 mazākajiem pa pusbalsī. Kantona balsi nosaka tā iedzīvotāju kopējais nobalsojums. Tā izvēle, par kuru nobalso vairāk nekā 50% kantona iedzīvotāju, arī kļūst par kantona balsi. Galu galā ir svarīgi, lai iniciatīvu atbalsta lielāks kantonu skaits. Tas nozīmē, ka balsojuma rezultātu nevar izšķirt ar dažu biezāk apdzīvotu reģionu viedokli. Vērā tiek ņemts pa visu Šveices teritoriju izplatītākais viedoklis. Būtībā tas ir kas līdzīgs, ko var novērot ASV prezidenta vēlēšanās. Nezinu gan, vai šāda pieeja būtu gana piemērota Latvijā, kur ir viens reģions ar izteikti lielāku iedzīvotāju skaitu kā citos reģionos. Jāatzīmē, ka pie Šveices partijām un biedrībām jau pastāv tādas kā interešu grupas, kuras pie vajadzības var diezgan viegli savākt nepieciešamo balsu skaitu sevi interesējošā jautājuma izskatīšanai. Tas ir kas tāds, kas būtu jāizstrādā katrā valstī, kas vēlas nopietnāk pielietot tiešo demokrātiju. Referendumu tēmas Šveicē ir bijušas dažādas, sākot no jautājumiem par dalību dažādās internacionālās organizācijās, tirdzniecības līgumos, nodokļu izmaiņām un armijas jautājumos, līdz mazāk svarīgām, kā piemēram vai piešķirt subsīdijas lauksaimniekiem, kuri negriež ragus savām govīm, ieviest īpaši dzīvnieku tiesību advokātus un vai ieviest vienu svētdienu gadā, kad aizliegts braukt ar privātajām mašīnām. Šveice bija viena no retajām valstīm, iespējams pat vienīgā, kura sarīkoja referendumu par Covid ierobežojumu apstiprināšanu. Šis likums tika apstiprināts. Patiesībā tur ir bijuši diezgan daudzi referendumi, kuri ierosināja, piemēram, jaunu brīvdienu ieviešanu, kādu nodokļu samazinājumu vai regulārās armijas izbeigšanu, bet kuriem cilvēki tomēr pateikuši nē. Netika atbalstīta arī dalība Eiropas Savienībā vai pesticīdu aizliekšana lauksaimniecībā. Toties tikuši atbalstīti likumi par minerātu celšanas aizliegumu, tabakas produktu reklāmas ierobežošanu, tirdzniecības līgumu ar Indonēziju pieņemšanu un enerģētikas stratēģijas plānu līdz 2050. gadam. Informāciju par šiem referendumiem angļu valodā var atrast diezgan viegli, varat pameklēt paši. Atšķirībā no daudzām citām valstīm, vietām Šveicē vēlēšanas reģionālajā līmenī, pa kantoniem un municipalitātēm, kas ir kas līdzīgs mūsu novadiem un pagastiem, ir pat populārākas nekā federālajā, jeb valsts līmenī. Noteikumi starp kantoniem atšķiras un esot pat tādi, kuros iespējams saņemt sodu par nepiedalīšanos vēlēšanās. Dažas municipalitātes saglabājušas senu paražu, kurā balsotāji savāc svienkopus un balso ar roku pacelšanu, nevis aizklātās kabīnēs ar biļetenu palīdzību. Municipalitāšu līmenī to iedzīvotājiem iespējams ierosināt balsojumus par izglītību bērnu dārzos un sākumskolās, municipalitāšu nodokļiem, vietējās infrastruktūras uzturēšanu, vietējās policijas darbībām un vēl šo to. Kantonu līmenī iespējams balsot arī par tēmām, kas saistīts ar pārrobežu sadarbību, kultūru, veselības sistēmu, dabas resursiem, augstāko izglītību, dabas un kultūras mantojuma aizsardzību, pilsonību un kantonu nodokļiem. Lai izskatītu kādu jautājumu kantonu līmenī, nepieciešams ievērojami mazāks balsu skaits,
kas atkarībā no noteiktā kantona lieluma variē no nepilna 1000 līdz 30 000. Atšķirīgs var būt arī termiņš, kurā balsis jāsavāc, sākot no 2 mēnešiem līdz pat bezlimita laikam. Iespējams, šāda zemāka līmeņa tiešā demokrātija arī varētu būt pirmais, kur sākt mēģināt ieviest tiešās demokrātijas principus. Starp citu, vēl 2022. gadā arī Latvijā tika izskatīts jauns likums par iespēju rosināt referendumus pašvaldību līmenī. Runāja par to, ka referendumu būtu iespējams ierosināt par pašvaldības ilgtspējīgās attīstības stratēģiju vai tās grozījumiem, kā arī par domas lēmumu kādas jaunbūves celtniecībā, uz kuru attiecināma procedūra par ietekmi uz vidi izvērtēšanu un par domes atlaišanu. Pašlaik izskatās, ka, lai to ierosinātu, būs nepieciešams savākt balsis vismaz no 10% reģistrēto balsotāju Rīgā un 15% citās pašvaldībās. Par domas atlaišanas ierosināšanu nepieciešamais procents būtu augstāks – 30%. Jāatzīst gan, ka pēdējā laikā vairs neesmu dzirdējis jaunumus par šo likumprojektu. Vēl 2022. gadā runāja, ka tam paredzēts stāties spēkā 2024. gada 1. janvārī. Ja tādu likumu kādreiz tiešām apstiprinās, tad izskatās, ka pamazām ejam tuvāk tiešās demokrātijas modelim. Laiks būtu padomāt, kā pēc iespējas labāk to izmantot. Tādēļ šī informācija par līdzīgu situāciju Šveicē var būt īpaši noderīga. Lai nodrošinātu labu tiešās demokrātijas darbību, Šveices skolās katru nedēļu 2 vai 3 stundas tiek veltītas pilsoniskajai izglītībai. Nevarēju gan pagaidām atrast sīkāku informāciju par šīm mācībām. Papildus tam, katru reizi, kad notiek gatavošanās balsošanai referendumā, katram pilsonim tiek nosūtīta brošūra, kurā tiek attēlots gan valdības, gan referenduma iniciatoru grupas viedoklis par to, kādēļ vajadzētu balsot par vai pret šim priekšlikumam. Balsošana var notikt speciālos balsošanas iecirkņos, bet populārāk esot balsot pa pastu. Vēlēšanu biļeteni tiek izsūtīti kopā ar informatīvo brošūru. Vietām atļauta arī balsošana caur internetu. Nevarētu gan teikt, ka visi balstiesīgie šveicieši regulāri piedalās balsošanā, taču mūsdienās vidēji piedalās nedaudz vairāk kā 50% no vēlētājiem. Bet kāda tad ir situācijā Latvijā? Teorētiski arī pie mums pastāv šis tiešās demokrātijas instruments tautas ierosināta referenduma rīkošana. Pozitīvi, ka kaut kas tāds jau ir iespējams. Tomēr, paskatoties uz šobrīd nepieciešamo parakstu skaitu, situācija izskatās savādāk. Pie mums nepieciešams gada laikā savākt 10% no balstiesīgo iedzīvotāju skaita, kas šobrīd ir aptuveni 150 000. Kopš tika ieviests šis balsošanas slieksnis, neviens tautas referendums tā arī nav ierosināts. Ir valstis Eiropā, kurās nepieciešams savākt vēl lielāku balstiesīgo īpatsvaru, vai pat tādas, kurās nemaz nav šāda referendumu ierosināšanas mehānisma. Taču ir arī valstis, kur tas ir krietni vieglāk, ieskaitot jau pieminēto Šveici. Ja rēķina, ka Šveicē ir vismaz 4 reizes vairāk iedzīvotāji nekā Latvijā, tad ieviešot līdzīgu sistēmu pie mums, priekš jauna referenduma sākšanas būtu nepieciešami 25 000 paraksti, bet priekš valdības pieņemtu likumu grozīšanas vien 12 500. Atšķirība ir ievērojama. Jau daudzus gadus Latvijā pastāv balsošanas portāls Mana balss LV, kurā iespējams parakstīties, izmantojot banku kontu sniegtos pakalpojumus. Iniciatīva šajā lapā nav ar reālu likumdošanas svaru, tomēr sniedz diezgan labu ieskatu tajā, kāda varētu būt realitāte pie īstiem referendumiem. Ja papēta šo portālu, var secināt, ka tur pašlaik visvairāk balsu savākušas iniciatīvas par nekustamā īpašuma nodokļa atcelšanu vienīgajam īpašumam, kā arī par to, ka vakcinācija aizvien jābūt brīvprātīgai.
abas iniciatīvas tur savākušas starp 50 un 60 tūkstošiem balsu, kas ir daudz, tomēr joprojām nopietni atpaliek no pašreiz nepieciešamā minimālā balsu skaita. Ieskaitot vēl faktu, ka internetā, izņemot pie vecāku gada gājuma cilvēkiem, balsu vākt ir ērtāk, tas kopumā apstiprina pieņēmumu, ka 10% barjera ir pārāk augsta, lai pašreizējā situācijā reāli sarīkotu kādu referendumu. 10 000 barjeru pārkāpušas diezgan daudzas iniciatīvas. Tās varētu iedalīt šādās galvenajās grupās – par dažādu nodokļu likmju samazināšanu, par atbalstu kādiem noteiktiem medicīnas pakalpojumiem, lielāku kontroli vai ierobežojumu Saeimas darbā, dabas aizsardzība un lielāka dabas resursu izpārdošanas kontrole. Par šīm tēmām tad arī varētu teikt, ka tās pašreizējā Latvijas sabiedrībā liekas tās svarīgākās. Jāsaka, ka tās arī īpaši neatšķiras no galvenajām prioritātēm, kuras vērojamas Šveices referendumos. Iespējams, Latvija vairāk izceļas ar prioritātēm veselības jautājumos. To varētu izskaidrot ar to, ka Šveicē ir obligātā veselības apdrošināšana. Kā pluss jāpiemina, ka tagad par vēlētāju iniciatīvām iespējams parakstīties arī izmantojot portālu Latvija LV. Tajā gan vēl nav tik daudz iniciatīvu kā Mana balss LV portālā, taču šeit nodotajām balsīm ir reāls juridiskais spēks, kuru var izmantot referenduma ierosināšanai. Šobrīd šajā portālā visvairāk balsu savākusi 2022. Gada iniciatīva par ģimenes jēdziena nostiprināšanu Satversmē, par kuru savāktas 57 000 balsu, un 2019. Gada iniciatīva par Saeimas atsaukšanu, par kuru parakstījās 54 000 cilvēku. Mazāk balsu no 20 līdz 24 000 savāca iniciatīvas par vienīgā nekustamā īpašuma neaplikšanu ar nekustamā īpašuma nodokli. Tātad būtībā zināmi tiešās demokrātijas instrumenti Latvijā pastāv, un pat tiek plānots ieviest papildus instrumentus, taču to izmantošanu traucē augstais nepieciešamo parakstu skaits. Visa šī raidījuma garumā skatījos uz tiešo demokrātiju no pozitīvās puses. Tomēr jāpaskatās arī gadījumi, kuros tā var tikt izmantota negatīvi. Viena no problēmām ir tā, ka izskatāmie jautājumi referendumos var skart visdažādākās tēmas, ieskaitot tādas, par kurām vairums cilvēku var nebūt labi informēti. Tādā veidā pastāv risks, ka balsotāji, pavalkoties uz vienu populārāko viedokli, nobalso valstī neizdevīgi kādā jautājumā, par ko tie īpaši neko nezina. Tādas briesmas pastāv, un šķiet vienīgā iespēja, kā no tā izvairīties, ir vadīt pietiekami ilgu pirmsvēlēšanu informācijas kampaņu, kur abas viedokļa puses var pietiekami daudz informēt un argumentēt savā starpā. Vēl ir gadījies dzirdēt par tā saucamo liquid demokrasiju, kas ir vēl viens starposms starp tiešo un reprezentatīvo demokrātiju. Tajā cilvēkiem, kuri nejūtas pietiekami informēti kādā balsošanas jautājumā, ir iespēja nodot savu balsi kādam zinošākam pārstāvim, kuram balsotājs uzticas. Šveices gadījumā tas gan netiek lietots, un man pagaidām neizdevās atrast informāciju par kādu vietu, kur tas būtu ilgstoši izmēģināts. Otra problēma ir tā saucamā bara valdīšana, kas var novest pie tā, ka tiek apspiests jebkurš, kura viedoklis nesakrīt ar vairākuma viedokli. Šis ir tiešām strīdīgs jautājums, jo pārlieka vairākuma kontrole tiešām var novest pie kādu individuālu ģēniju apspiešanas. Es domāju, ka daudzi būs dzirdējuši, kā slaveno filozofu Sokrātu izlēma nogalināt pēc vairākuma nobalsošanas. Turpretī liberālākajās sabiedrībās mūsdienās dažkārt nonāk pie pretējās galības, kad tiek atbalstīti lēmumi, par kuriem iestājas tikai pavisam maza sabiedrības daļa. Šķiet, šī problēma nākotnē paliks aizvien aktuālāka, un agri vai vēlu būs jānosprauž kādas robežas starp to, kur vairākuma intereses ir svarīgāks par indivīda interesēm un kur otrādāk.
Līdz beidzot paliek jautājums, vai cilvēki vispār ir gatavi un vēlās pietiekami daudz sava brīvā laika veltīt tiešās demokrātijas procesiem. Šveices piemērs rāda, ka vismaz uz daļēju tiešo demokrātiju mūsdienu cilvēki ir gatavi. Ļoti iespējams, ka tehnoloģija attīstība nākotnē vēl uzlabos šīs iespējas. Tas gan ir atkarīgs arī no cilvēkiem katrā konkrētajā valstī. Varbūt vietām to nemaz nevēlās vai nejūtās tam gatavi. Šveicē šī sistēma attīstās jau vairāk kā 100 gadus. Tajā jau ir sava izglītības tradīcija, kas ar to saistīta, kā arī organizētas cilvēku grupas, kuras gatavas aizstāvēt savas intereses. Ja Latvijā vēlētos īstenot ko līdzīgu, arī mums būtu laiks par to padomāt. Pirmie soļi uz to pusi jau ir spērti. Varbūt laiks nākamajiem soļiem. Slavenais latviešu dzejnieks un arī politiķis Jānis Pliekšāns, jeb Rainis, ilgāku laiku bija dzīvojis Šveicē un izteicās par labu līdzīgas sistēmas ieviešanai arī Latvijā. Mūsdienās daļai no viņa dzejas tiek piešķirts gandrīz vai pravietojošs status. Varbūt arī balsošanas jautājumos viņš būs izrādījies tālredzīgs. Tas arī pagaidām būtu viss par šo tēmu. Ja likās interesanti, padalies ar šo video un izsaki savas domas šajā jautājumā pie komentāru sekcijas. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!